I breathe in slow to compose myself, but the bleeding heart I left on the shelf starts beating now, beating half to death. Cause you're here and you're all mine. I breathe out now and we fall back in just like before. We can re-begin, let your lungs push slow up against my skin. Let it all feel just right. Gone is the emptiness, we just take what's best and move on. All of the hurt gets left, I should again. If the world will turn and we'll go, we'll learn how to be. To be complete. The world will turn and we'll go, we'll learn how to be. To be incarnate.
northern lights. She sees the vision going, coming line after line. See how she looks in trouble. See how she dances and she sips the Coca-Cola. She can't tell the differences. That's what you're coming for, but they don't wanna let you in. You drop your bag to the floor, you're asking what's happening. It's getting late now, hey now, enough of the arguments. But she sips a Coca-Cola, she can't tell the difference yet. She can't tell the difference yet.
Thank you.
Thank you.
breathing slow to compose myself. With the bleeding heart I left on the shelf, started speeding now, beating half to death. Cause you're here and you're all mine. I'll breathe out now and we fall back in just like before. We can re-begin, let your lungs push slow up against my skin. Let it all feel just right. Gone is the emptiness, we just take what's best and move on. All of the hurt gets left, I should again. If the world will turn and we'll go, we'll learn how to be. We'll learn how to be incarnate. I don't wanna look down. Thank you.
skam vaigu skutināja, palkā sūsas pūrīnāja. Saķi saķu mājā karās ausis kustināja, ātrās kājas pūtīnāja. Rūti rūka mājā, rūtkās grūtināja, un bez mitas purpināja. Līdzīgu putināja, valskam baigu studināja, valkās uzas pūrīnāja. Saki, saki, māja, garu kālu sirdināja, savus vēlus mutinināja. Rūķi, rūķi, māja, visu laiku putināja, atpūtās un turpināja. Rūķi, rūķi,
svētku vecīšu. Mums šodien gaidām Ziemassvētku vecīti. Jā, lielais lācis iznas vecītim krēslu, un mēs gaidām vecīti. Un zālē iedegas gaisma, jo mēs redzam vecīti stāk, aplaudējam vecīti. Labdien, vecīti! Labdien! Nu, kā tad tev gāja nākot pie mums, izstāsti mums? Man jau gāja labi. Lai! Sieviete atkal piekšā. Es jau biju kaimiņu ciemā šodien. Lai! Kā tad jums iet šodien? Labvakar! Labi? Visi klausat? Jā! Lai, nu te ir labi, pareizi atbild, jā un nē. Šodien es biju kaimiņu ciemā jums tur patās. Es uz tev jautāju, gribat tu patais? Tur nē, un tas tur vēl tā. Vā! Mēs jau esam nodejojuši veselu, šodien mēs kraukšķīti. Interesanta bija luga. Jā! Tiešām? Jā! Jūs paskatieties uz to kungu. Es jau ienācu uz sēdēju tā. Tā viņš uzreiz rātā. Bet es sākšu ar kaut ko citu. Bet es sākšu. Pagaid, tu līdā, es sākšu un tad tu bēgs. Nevienmēr nāk pie bērniem Ziemassvētku vecītis. Man kanalēm dārā rakstīt šodien tas, ka Inesei ir dzimšanas diena. Es vēl vien paldies gribu pateikt kungam līdzīgs man. Man liekas, ko vienmēr visi aizmirst, tas, kas taistās jautrās dziesmas. Tas esi tu, jā? Jo pārējiem nedos, ja jūs tikai sēdējāt un skatījāties. Un kur tad mēs varam arāmies mūsu
mūsu dežurantītes. Nu, viņa mums ir tā iestrādājusies, ka mēs gribam arī tevi šeit redzēt. Un Dēkiņai Rītā ir vārda diena. Rītā ir mēs tev esam šodien apsveiksim pirmdienas, ja? Pamanīt, es tālāk es vēl gribēju teikt lielu, lielu paldies. Es nezinu, es tam neredzu no izglītības pārvaldes vadītāju, bet laikam nav. Bet es vēl gribu lielu paldies teikt mūsu kandavas novada domas vadītājai. Un es ceru, ka mēs te būsim vēl vismaz 100 gadus. Bet es, protams, gribu teikt paldies visiem dejotājiem par šo burvīgo izrādi, ka jūs uzmūrāt mums tik pasakājumus Ziemassvētkus. Protams, dāvinās jums piparkūku, kas jums nekadījumā neiekārotos apēst kraukšķīt. Un arī Andrai es gribu teikt lielu paldies par skaisto uzvedumu un ceru, ka šī tradīcija turpināsies arī turpmāk gadu no gadu, kā tas ir. Ziemassvētku vecīti, jā, mēs te klejojam šodien par tiem pagastiem un nevaram beigt klejot. Paldies visiem skatītājiem, ka tik kuplā plukā atbalstat mūs. Thank you.
Nu, kur ir pats, man noteikti kaut ko atsūtīs? Viecmais? Mēs tagad darīsim tā, lai jūsu mamām nav garlaicīgi un skatītājiem, un lai mums tā veiklāk iet. Mēs vecītes iedos katram bērnam mazajiem pirmskolniekiem mēs pasauksim, ja? Pa grupiņām. Un pārējiem bērniem būs lielais mais. Un pārējie bērni jau ģērbtuvēs varēs smuki sadalīt, bet pa vienai tikai ņemt, ja?